ekspedīciju piedāvā Kvass Tērvete. Gaļas pārstrādes uzņēmums Nākotne. Lielveikals Nuko LV. Tērauda jumti Tode. Turkish Airlines. Iepriekšējā sērijā Malaizijas galvaspilsēta Kuala Lumpura sagaidīja mūs ar eksotisku ēdienu un iespaidīgiem debesskrāpjiem. Pieredzējuša gida vadībā mēs iemācījāmies izgatavot alvas traukus, pabijām indiešu templī un iepazināmies ar dažiem mērkaķīšiem. Putra Džaja atrodas 20 km no Kuala Lumpuras. Tā ir jaunā Malaizijas administratīvā galvaspilsēta. Putra nozīmē princis un Džaja veiksmīgs. Pilsētu nosauc par godu valsts pirmajam premjerministram, kurš bija Malaizijas princis. Šī ir mūsu administratīvā pilsēta, līdzīgi kā Vašingtona ASV. Kuala Lumpur ir mūsu biznesa centrs, un te ir administratīvais centrs. Visa valdība, visas ministrijas ir te. Un kāds bija iemesls, kāpēc uzbūvēja šo pilsētu? Jo līdz 1993. gadam notika ļoti strauja ekonomikas izaugsme. Un tāpēc satiksme Kuala Lumpurā bija pārblīvēta. Es, piemēram, strādāju centrā, un es varēju paspēt tikai uz kādām divām tikšanām dienas laikā. Visu pārējo laiku es pavadīju sastrēgumos. Tā tika pieņemts šis lēmums – pārvietot šurp 60,000 valsts ierēģņus un 70,000 cilvēku, kas sadarbojās ar valdību. Visu, ko jūs varat redzēt, ir uzbūvējuši malaizieši un projektējuši malaizieši, bet dažas būves ir kopētas. Piemēram, šo mošeju mēs kopējām no Esfahanas. Mums ir Marokas tilta kopija, mums ir arī Parīzes tilta kopija. Un vēl mums ir Sidnejas vanšu tilta kopija. Mēs visu to uzbūvējām, lai parādītu, ko mēs spējam. Jūs spējat jebko? Jā. Un šis ir premjerministra birojs. Šī ir vissvarīgākā ēka visā Putra Džajā. Malaizija ir federatīva konstitucionāla vēlēšana monarhija. Tas nozīmē, ka valsts pārvaldes galvenās funkcijas veic parlaments un ministru kabinets, ko vada premjerministrs, bet reprezentācijas funkcijas gulstas uz karaļa pleciem. Bet ir kāda atšķirība no citām pasaules konstitucionālajām monarhijām. Ik pēc 5 gadiem Malaizijas karalis mainās. Viņu ievēl 9 sultāni, kas pārvalda valsts štatus. Nu, īstenībā ļoti godīgi izdomās, tad, lai neviens nepalikt apvainots un nesāk kaut kādu kašķēšanos un kariņu, tad katram ir tiesības ik pa 5 gadiem pavaldīt. Tas ir baigi forši. Viņi neiesūno kaut kādās un neguļ uz lauriem, un viņi ir spiesti attīstīties un domāt. Tas ir ļoti, ļoti motivējoši. Nesākās tāda stagnācija. Tas, man liekas, to valsts arī dzentā uz priekšu. Vai sultāni arī mainās? Sultāni nemainās, mainās tikai karaļi. Kad sultāns kļūst par sultānu, tad paliek par to visu mūžu. Par karali? Nu, piedzimst, diemžēl. Es nekad nebūšu princese. Un to arī ne. Ļoti pašas gaišas ielas, pārdomātas satiksme, ēkas ir modernas, uzbūvētas skaistas, bet nu, tas viss tāds, zinu, nu, bezpersonis drusciņi. Nav nekāda īpaša vēstures mantojuma, un tas viss ir ļoti, tas ir funkcionāls. Nu. Pilsēta ļoti, ļoti skaista, tiešām ļoti skaista. Kā man te viens teica, bez dvēseles, bet gan jau dvēseli parādīsies. Vispār šajā vietā bija gumijkoku plantācijas. Un mēs to visu pārvērtām par to, ko varat redzēt šodien.
Līdz 19. Gadsimta vidum gumijkoku audzēšanas absolūts monopolists bija Brazīlija. Tas bija tik nozīmīgi ekonomikas uzplaukumam, ka hevejas sēklu izvešana no valsts draudēja ar nāves sodu. Tomēr 1876. Gadā britu spieks Henrijs Vihems angļu kuģa Amazonas kravas tilpnēs slepus izved 70 tūkstošus šo vērtīgo sēklu. Pirmās britu kaučuka plantācijas tika iestādītas tieši te, Malaizijā, kura tolaik bija viena no Anglijas kolonijām. Tādējādi dabīgais kaučuks kļuva ievērojami lētāks, kā rezultātā visā pasaulē radās liels daudzums dažādu gumijas izstrādājumu. Tagad no putradžējas milzīgajām gumijkoku plantācijām palikusi tikai neliela daļa tā saucamajā pilsētas lauksaimniecības parkā, bet arī te joprojām turpina iegūt izejvielu. Akrans un Faizals apsolīja iemācīt mums šo amatu. Cilvēku, kurš nav saskāries, respektīvi, gumija vairāk atsies ar kaut ko ķīmisku. Tādu. Grūti iedomāties, tas ir materiāls, kurš tiešām nācis ir no koka. Ko taisīt no gumijas? Tu kādu biksēm, lensi vai ko? Matu gumijas taisīšu. Smaržo nepārāk labi. Iedot pasmaržot. Jā, smaržo mazliet pēc zivs. Lai iegūtu lateksu, jāiegriež koka mīza aptuveni 1 mm dziļumā ar šo speciālo nazi. Šo balto sulu sauc par lateksu. No tās vēlāk taisa gumiju. Atšķirība starp gumijkoka un citu koku sulām, ka tā nav lipīga. Redzi, tā nepielīp pie ādas. Jā, tā uzreiz pārvēršas par gumiju. Pirms 25-30 gadiem šis bija diezgan bīstams darbs. Strādniekiem bija jāuzmanās no čūskām. Un vēl te bieži uzbruka tīģeri. Tīģeri? Jā, Malaizijas tīģeri. Jo, kad tu griez koku, tu esi pagriezies ar muguru. Un tīģerim ir viegli uzbrukt no aizmuguras. Viegls medījums. Jā, tā kā tas nav vienkārši darbiņš. Daudz briesmu. Bet kaučuka industrijai bija liela nozīme mūsu nacionālās ekonomikas izaugsmē. Pēc 4-5 stundām strādnieki savāc lateksu, aiznes tur un turpina tā saucamās jēlgumijas izgatavošanu. Es parādīšu procesu. Vispirms ir jāatīr lateks no netīrumiem un dažādiem svešķermeņiem. Pēc tam to liek speciālā šķīdumā. Uz vienu lateksa daļu pievieno vienu daļu ūdens un 2-3 pilienus skudru skābi, lai pātrinātu sabiezēšanas procesu. Un pēc 30-45 minūtēm šidrais lateks pārvēršas par šādu. Ļoti patīkams. Nākamais process etaps – padarīt to plānā. Tas ir tikai sākums. Es arī gribu pamēģināt. Tagad tu saproti, ka tas nav nekāds vieglais darbiņš. Lai izgatavotu vienu tādu gabalu, jāsavāc 5 lateksa spainīši. Tagad izmantosim ruļus, lai padarītu to 1 mm plānu. It kā taisītu pastu lazaņai. Varbūt šitādu vajag mājās, ka taisīsim pīrāgu mīkli. Tā ir tāda darbnīciņā, kur to visu dar, un skatos tur tādu sakarnā, tādas siera plāksnes, bišu šūniņas, tādas, kaut ko tādu man atgādināja. Tad izrādās tā ir tā gumija, viņa sākumā, viņa tad izžāvē, viņa paliek dzeltena, tad viņa nestāja kūpinātavā, tad viņa izkūpiņa, viņa paliek tāda bišu medus krāsā. Ko viņi tālāk sūtas fabrikām, kur atkal viņi sagriež gabaliņos, izkausē, pārstrādā un tad jau taisa tādu gumiju, kāda vajadzība. Bet mēs iemācījāmies arī iegūt pamatu gumiju. Jāatzīst, ka šajā valstī izbrīd ne tikai gumijkoki,
bet arī vairums sastopamo augu. Nu un mūsējiem, kā bērniem, viss jāpagaršo. Gatavs vai negatavs, ēdams vai neēdams. Jā, skābene. Viņam skābene savu kokos. Nu, negatavi melnie pipari izrādījās nemaz tik asi. Jā. Bet to oranžo augli labāk nekad nemēģiniet pagaršot. Ļoti interesanta garša. Kas noticis, Aija? Bet ko noteikti ir vērts darīt Malaizijā, mēs izstāstīsim pēc reklāmas. Ekspedīciju piedāvā Kvas Tērvete. Gaļas pārstrādes uzņēmums Nākotne. Lielveikals Nuko LV. Tērauda jumti Tode. Turkish Airlines. Tirgus, tā ir jebkuras pilsētas sirds. Ticiet, te par valsti un tās iedzīvotājiem bieži vien var uzzināt vairāk nekā kādā ekskursijā vai muzejā. Tikai mēs neņēmām vērā, ka Kuala Lumpuras centrāltirgu pārdod visdažādākos suvenīrus, apģērbus, rotas lietas. Nu īsāk sakot, te mēs arī Aiju pazaudējām. Nogaidot savu ceļabiedreni vairāk kā pusstundu, Jānis devās meklēt piedzīvojumus viens. Un turpat, starp citu, tos arī atrada. Nelielā būcenītī, pie kura ieejas karājās intriģējošs uzraksts. Apmierinājums garantēts. Iekšā mēs uzgājām ķīniešu onkulīti, kurš sevi devē par meistaru Činu. Un apgalvo, ka zina atbildes uz praktiski visiem jautājumiem. Vispār pie manis nāk daudz ļaudis. Meitenes, vīrieši, ārzemnieki, juristi, inženieri, pat ārsti. Tu jautāsi, kāpēc? Viņi visi atrodas krustcelēs un nespēj pieņemt lēmumu. Lūk, te ir jautājumi. Mīlestība, veiksme, laulības, vecāki, bērni, grūtniecība, karjera. Viss svarīgākais katram cilvēkam. Kāpēc man uzticas? Tāpēc, ka es ar to nodarbojos jau vairāk kā 30 gadus. Ar šo darbu. Nu, ja ne 100% gadījumu strāpu, tad 80% noteikti. Ja gribi, arī vari pamēģināt. Jā, es gribu pamēģināt. Es pirms uzraksti manu savu vārdu un dzimšanas datumu. Es tagad mēģināšu ieraudzīt tavu galveno spēku. Iepriekšējā dzīvē tu biji kareivis, komandieris. Tu cīnījies pilsoņu karā. Tu nepadevies un gāji bojā. Un tad atnāci šajā dzīvē. Tu joprojām esi līderis. Tu gribi komandēt cilvēkus. Tas tiesa. Tu esi ļoti draudzīgs. Katram, kurš pie tevis atnāks un teiks, Džanis, man ir vajadzīga tava palīdzība. Tu teiks, protams, es palīdzēšu. Bet sliktā puse ir tavs lepnums. Tu pārāk lepojies ar sevi. Šis ir ļoti smalks teātris, vienkārši šauj ārā tāds universālās patiesības, ko mēs visi zinām, bet ik pa laikam aizmirstam, un kas, ko mēs katrs gribam sevīm asociēt, ka mēs esam talantīgi, skaisti, un kad mums ir līderu dotības, un kad cilvēkiem patīkam, cilvēki pievākās pie mums. Tu vēlies būt ideāls. Jā, 100%. Tu esi perfekcionists. Tu esi ļoti jūtīgs. Tu mīli brīvību. Un arī es, protams, gribu domāt, ka es tāds esmu, un tāpēc visu laiku nevaru saprast, cik ļoti var ticēt šāda rakstura cilvēkiem, un cik šis viss tomēr ir kaut kāds teātris. Tev nav vienkārša dzīve. Tā nav vienkārši jebkuram. Tev tā ved gan augšā, gan lejā. Lai vai kā, atraktīvs onku, pozitīvs, viņu forši sarunāties. Zini, man ir brīnišķīga dzīve. Man ir 84 gadi pēc ķīniešu kalendāra, pēc eiropiešu 83. Un ja man tagad teiks, meistar Čin, ir pienācis tavs laiks mirt, es aiziešu laimīgs. Kāpēc? Es esmu daudz iemācījies šajā dzīvē un daudz lietas spējis izlabot. Kad es kļuvu 70 gadus vecs, es satiku savu otro sievu un mums piedzima bērni.
Cilvēkiem patīk ar mani sarunāties. Pēc maniem seansiem viņi jūtas laimīgāki. Nedomā pārāk daudz. Tici labākajam, bet gatavojies sliktākajam. Nepārdzīvo pārāk daudz. Kamēr tu pārdzīvo, paiet dzīve. Nu redzat, es taču teicu, nekad neuzminēsi, ko satiksi tirgu. Tikpat negaidīti mēs, piemēram, iepazināmies ar Anuāru, kura ģimene šuj tradicionālo apģērbu jau piektajā paaudzē. Anuārs zvēr, ka tieši viņa veikaliņā var nopirkt labāko Songketu Malaizijā. Songket ir tradicionālā malaiešu kostīma audums. Tas ir ļoti slavens. Man te ir tikai īsti Songketa audumi. Nekādu mašīnu. Viss ir roku darbs, ko izgatavo manā dzimtajā pilsētā Trenganu. Tātad Songket auž no zīda, kokvilnas un tīra zelta. Šis audums ir malaiešu kostīma sastāvdaļa. Un šis ir sieviešu vai vīriešu tradicionālais kostīms – unisex. Tāpēc, ka Songket tas ir karaliski. Gan mans karalis, gan mana karaliene nesā Songket. Šis ir tā saucamais malaiešu sorongs. Tie ir tādi tradicionāli svārki – kostīma sastāvdaļa. To sauc pa sorongu. Šis ir garais sorongs. Bet tas vēl nav pilns kostīms. Šī ir tradicionāla cepure. To sauc par Songko. Songko nenorāda, ka tu esi musulmanis. Songko norāda, ka esi malaietis. Malaieši – Dienvidaustrumāzijas austronēziešu tauta. Par tās izcelsmi zinātnieki strīdas. Vieni uzskata, ka malaieši atpeldēja no Klusā okeāna salām, citi, ka ieradās no mūsdienu Ķīnas teritorijas, trešie apgalvo, ka nosaukums cēlies no upes Melaju Sumatrā, bet ceturtie, ka vienā no dialektiem Melaju nozīmē ieceļotāji. Jebkurā gadījumā runa ir par ļoti senu tautu, kuras kultūru pieminējuši jau antīkie filozofi. 15. Gadsimta sākumā Malakas sultanātas ziedu laikos lielākā daļa malaiešu pieņēma islāmu. Šodien malaiešu ir vairākā puse no valsts iedzīvotājiem. Un šī arī ir ļoti populāra galvas sega. To liek galvā tikai reizi dzīvē, savās kāzās. Un štata sultāns vēl tādu nesā. To sauc par tanģā. To var redzēt uz Malaizijas ringita, jo tā simbolizē mūsu sultānus. Šis ir pilns malaiešu kostīms. Sauc to par Baju Malaju. Tas ir slavens tērps. Ar sarongu un biksēm. Ceru, ka izmērs būs tev piemērots. Un kādos gadījumos jūs nesājat nacionālo kostīmu? Lielos svētkos, kāzās, uz audiences pie sultāna man obligāti jāvalk pilns kostīms, bet tikai lūk tādā krāsā. To es saucu par malaiešu tradicionālajām krāsām. Zaļa? Nē, tas ir melns ar zeltu. Tās ir tradicionālas krāsas. Bet ja tevī tek karaliskās asinis, tad tu drīksti vilkt zeltanu, sarkanu, jāievēro protokols. Lūk, šī ir mana karaļa krāsa. Es to saucu par karalisko dzeltenu. Iespaidīgs darbs. Man ir vēl sarežģītāks darbs. Šis ir laikam labākais mana veikala Songkets. 3 mēnešu laikā iespējams uzaust tikai 2 metrus šādu audumu. Lai arī tie ir svārki un tāds, bet diezgan vīrišķīgi viņā es saitos uzvēlkot un eleganti un krāšņi un smuki un jāsaka pat stilīgi. Un cik maksā šis? Vislabākais – 7000 ringi. Tad ir tāds nacionālais dūcīts, ko pie šie tērti vīrieši nesā vēl. Šis duncis ir īsta malaiešu vīriešu simbols. Tas tiek nodots mantojumā. Man tādu ir 4, un vienu man būs jādod savam dēlam, kad tam paliks 18 gadi.
lai viņš kļūtu par īstu, spēcīgu vīrieti. Un man kārtīgi jāpaskaidro savam dēlam, ka šis duncis nav nogalināšanai, bet tikai aizsardzībai. To man paskaidroja mans tēvs. Bet man jāsaprot, vai šis duncis der manam ķermenim. Ir dzīves simboli – gaiss, zeme, uguns un ūdens. Ja skaitīšana apstāsies pie vārda uguns, duncis man nav piemērots, un tas jāatdod atpakaļ tēvam. Bet es nesaprotu, kā jūs to skaitāt? Ūdens, uguns, gaiss, zeme. Ūdens, uguns, gaiss, zeme. Tas ir labi. Galvenais, ka neapstājos pie vārda uguns. Vari pamēģināt. Ūdens, uguns, gaiss, zeme. Ūdens, uguns, gaiss, zeme. Ūdens? Nē, tas nav priekš tevis. Jā, tiešām. Tu saprati? Tas nav droši priekš tevis. Bet tāpat laikā mūsu gids Pols centās pierunāt Aiju nopirkt Malaizijas tradicionālajā batikas tehnikā apgleznotus apģērbus. Šī ir ordināla krāsota batika, rokudarbs. Tu nekad neatradīsi vienādu krāsotu audumus. Ja tu to nopirksi, tad vari būt droša, ka tas ir unikāls. Gribi iemācīties krāsot audumu? Gribi? Batika tulkojumā no indonēziešu valodas nozīmē vaska piliens. Šīs tehnikas pamatā ir zīmējuma skaidras kontūras, kuras tiek izveidotas ar vasku, benzīnu vai citu ūdens necaurlaidīgu sastāvu. Te Malaizijā tradicionāli ir karstā batika. Ornamentu zīmēja ar lūk šādu instrumentu, kas pildīts ar izkausētu vasku. Krāsojot, vietas, kas noklātas ar vasku, ierobežo ūdens krāsu izplūšanu. Un, kad darbs ar krāsām būs pabeigts, vasku izņems no auduma. Iemācīties Malaizijas batiku, mēs atnācām uz darbnīcu pie jaukās Andžanas, kurai jau bija sagatavoti zīmējumi visām gaumēm. Viegli? Jā, izskatās viegli. Šāds stilu augumu apgleznošanu man licies tāds plānāk galdiņu urbeju padarīšana. Vienkārši, ja neko citu dzīvē nemāk, tu ņem un vienkārši paņem kaut kāds krāsas un malc uz audumu virsu uzlūt gatavs. Bet man bija pašam iesam pārliecinies, ka tas tā nav un ka savā ziņā varbūt tas bijis drusiņ augstsprāktīgs. Es nebiju tādā vidā krāsojusi uz audumu un ar ūdeni. Un tad tu vari tur pludināt un ņemties un darīties. Ļoti forši. Batika ir mūsu tradīcija. Batikas māksla radusies Indonēzijā. Ja runājam par tās vēsturi, tā tika atvesta no austrumu krasta. Bet sākumā lietojas piedogus. Un tiem izmantoja sagrieztus augļus vai, piemēram, sīpolu. Un tika izmantotas dabīgas krāsas, no ziediem vai no lapām. Kā jums sanāk? Labi? Jā, man šķiet, ka labi. Es iegāju baigi azartā. Priekš manim tā bija tāda meditācija. Meditācija, jo ir jābūt koncentrētai rokai, koncentrētai domai. Baigi viegli tur šaizīt, tur čiks un krāsa pārklūst, un sanāk kāds draņķis, pleķis, un tur no tā auduma maz tik viegli nevar viņu izmazgāt. Cik ilgi jūs ar šo jau nodarbojaties? Gandrīz 20 gadus. Ak, mans Dievs, ekstra super profesionālis. Pārāk ilgi. No sākuma tas bija mans hobijs. Un tagad tas ir mans darbs. Es mīlu šo nodarbu. Un tagad es varu ceļot darba darīšanās. Es esmu bijusi Korejā, Japānā, Maurīcijā. Rādīju cilvēkiem, kā veidot batiku. Tā sieviete man likās ļoti patīkama un sievišķīga un arī iedvesmojoša. Tie cilvēki ir laimīgi, kuri var darīt tādu darbu, kur viņi mīl. Un šī sieviete bija viena no tām. Viena, man liekas, nepatika mana pūce, bet man tā patīk mana pūce.
Es katru reizi no kāda ceļojuma braucot atvedu mājās kādu vietējā mākslinieka glezniņu. Tad nu, man būs pašai sava glezniņa nu, radīta Malaizijā. Un šajā valstī tiešām kaut kā īpaši gribas radīt. Gleznot, dejot, dziedāt. Nu, bet uzdziedāsim mēs jau nākamajā sērijā. Ekspedīciju piedāvā Kvass Tērvete. Uzņēmums Nākotne. Lielveikals Nuko LV. Tērauda jumti Tode. Turkish Airlines. Sony Latvija.